Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Es varu apstiprināt tikko Ilzes teikto, ka aiz logas sniegu un putiņu, un iespējams jūs redzat, ka pat pie Saeimas ir izaudzis milzu kalns, taču visticamāk aicinājums strādāt attālināti neattiecās uz Saeimas deputātiem, kuri, kā jau jūs minējāt, ir arī sākuši jau pulcēties Saeimā, un uz sarunu esmu aicinājis divus deputātus no progresīviem Andrišu Vājevu un no partijas Latvija pirmajā vietā Kristapu Krištapānu. Labrīt, kungi, un pēc 7,5 gadu mēģinājumiem šodien tik skatīta Stambulas konvencija. Viena partija balsoja par, viena pret. Vai argumenti nav mainījušies? Sāksim jums. Labrīt, skatītājiem. Argumenti, protams, nav mainījušies. Es uzskatu, ka šī ir, cerams, būs laba diena Latvijai. Manuprāt, šis ir lēmums, kas ir jāpieņem katrai valstī, kas domā, ka ir moderna un eiropeiska valsts. Šis ir būtisks arī politisks vēstījums sabiedrībai, ka vardarbība ģimenē pret sievietēm un bērniem netiks tolerēta. Ka valsts pievērsīsies šim jautājumam visaugstākajā līmenī, mēs mēģināsim pilnveidot sistēmas, kas atpazīst vardarbību, kas ļauj nodrošināt to, kuriem ir sniegt nepieciešamā palīdzību. Tā kā es tiešām ceru uz pozitīvu iznākumu šodien, un mēs varēsim strādāt ar šo jautājumu arī tālāk. Latvija pirmajā vietā līdz šim ir visas, varbūt visskaļāk bijusi pret. Jā, nu, mums argumenti, protams, nav mainījušies, un te nav runa tikai par manu viedokli, frakcijas viedokli vai partijas viedokli. Te ir runa par 100 tūkstošu vēlētājiem, kuri gatavi par mums nobalsot. Mūsu ieskatā ir tikai divi dzimumi, vīrietis un sieviete. Ja kādam ir vēlme identificēties par citu dzimumu, lūdzu, bet kāpēc jūs spiežat mums piedalīties tajā ilūzijā? Cita starpā mēs uzskatām, kad ja parakstīs šo ratifikāciju šodien, pazudīs vardarbību, nu tāpat nav utopija. Mūsu ieskatā tā ir anekdota. Un es te gribētu vērsties arī pie ZZS vēlētājiem. Ja tik tiešām šodien to ratifikāciju parakstīs, tad man aicinājums jums būtu ieiet latvija.lv un parakstīties par Saeimas atlaišanu. Robežu starp pozīciju un opozīciju ir samērā trausla. Kā jūs rēķināt, vai pietiks balsis šodien? Protams, mēs esam koalīcijā ilgi diskutējuši par šo, un protams, mums kā koalīcija ir vairākums Saeimā. Protams, es nevaru teikt hop, pirms mēs neesam pārlekoši, bet šobrīd man ir pārliecība, ka mums izdosies ratificēt šo konvenciju. Vai opozīcija varētu rīkoties līdzīgi ar partneru attiecību likumu, vai jūs arī varētu vākt parakstu un lūgt prezidentam šo jautājumu atstāt tautas nolemšanā? Madar, šitas ir ļoti labs jautājums. Mēs vakardien par viņu diskutējām. Tās aptuveni aprēķini ir, ka tas varētu izmaksāt 1,7 miljonu, kas ir ļoti liela nauda. Bet vienlaiks vajag atcerēties to, ka Kariņa kungs tieši tādu pašu naudu ir nolidojis privātos lidmašīnos. Tā kā tā būs milzīga dilema mums, un es domāju, ka visu pārējo opozīcijas partiju vadītājiem. Tas nozīmē, ka jūs šo lēmumu varētu pieņemt šodien? Es nemaksāšu. Vai gaidīsiet pieņemšanu konvencijas? Jā, sakiet, vai varētu sakot arī vēl kādu citu likumu grozījumu saistībā ar šīs konvencijas pieņemšanu? Nu, tas ir uzreiz grūti nosaukt konkrētus likumus, kas iespējams būtu jāmaina, bet ja kāda likuma būs jāmaina, tad tie būs saistīti tikai un vienīgi ar to, lai mēs varētu nostiprināt mūsu tiesības sargājošo un drošības iestāžu spēju palīdzēt vardarbības upuriem. Bet, nu, tas ir tieši viens no, manuprāt, tiešām pozitīvajām iezīmēm šādai konvencijai. Tā mums ļaus tiešām sistēmiski un arī mazliet no malas paraudzīties uz to, kur iespējams mūsu sistēmā šobrīd ir caurumi, kas mums iespējams neļauj atpazīt vardarbību vai nespēj sniegt nepieciešamo palīdzību upuriem. Un, ja būs nepieciešams mainīt vēl likumus, tad, protams, mēs to darīsim, bet šobrīd nav uz galva neviens papildus likums, par kuru izmaiņām mēs domātu. Šodien Saeimā jāizlēm vēl arī kāds daudz diskutēts jautājums par to, vai pašvaldību vadītājiem turpmāk būtu nepieciešama pielaide valsts noslēpumam. Kā jūs to vērtējat? Mēs pozitīvi vērtējam šādu iniciatīvu. Es uzskatu, ka pašvaldību vadītājiem, it īpaši šajos ģeopolitiskajos apstākļos, var būt situācijas, kur šāda veida pielaide valsts noslēpumam ir kritiska, lai varētu sadarboties ar institūcijām, kas atbild, piemēram, par civilo un militāro infrastruktūru. Tāpēc mēs šobrīd kopumā vērtējam šādu iniciatīvu pozitīvi no valsts prezidenta puses. Mēs ļoti negatīvi šo vērtējam. Mūsuprāt, tas ir varas centra mēģinājums jau uzsākt priekšvēlēšanu kampaņos pašvaldības vēlēšanām. Nu, ja tauta vēlās redzēt Truksni Jūrmalā, nu lai top. Ja tauta vēlās redzēt Helmanu Ogrēvi, lai top. Bartaševicu Rēzeknē, lai top. Bet ne jau mums parlamentā ir jāizvēlās vai dienestiem jāizvēlās, kurš var būt un kurš nevar startēt. Citu starpā atcerēsimies to gadījumu vienu dienu pirms vēlēšanām, kad teica, ka Ainārs Šlesers saņem naudu no Kremļa. Nākamajā dienā mēs uzrakstījām visiem dienestiem iesniegumus, lai mūs izmeklē. Beigās čiks vien tur sanāca. Tā kā te ir retorisks jautājums, kam pieder vara? Tautai, dienestiem vai tie, kur ietekmē dienestus? Jā, un ja mēs runājam, turpinām savu runu, vēl arī vēl kāds cits daudz diskutēts jautājums par apvienoto sabiedrisko mediju.
Kā jūs vērtējat arī tas par to šodien jums jālēmj? Šobrīd mēs skatīsim tik tiešām viņu otrajā lasījumā, progresīvo frakciju, un arī, protams, mums ir šobrīd kultūras ministrija, kas ir atbildīga par mediju politiku. Mēs vēlamies redzēt jēgpilnu apvienot sabiedrisko mediju. Mēs redzam, ka tās ir iespējas palīdzēt uzlabot mediju kvalitāti un arī pieejamību Latvijas sabiedrībā, tāpēc mēs strādāsim pie tā, lai šāda veida reforma tiešām ir kvalitatīva un jēgpilna. Nu, šajā jautājumā es vakardien mēs ar Andru bijām visu dienu budžeta komisijā, es frakcijas nostāju nezinu, bet laikam šis ir viens no tiem retajiem jautājumiem, kur mums ar Andru ir līdzīgas domas. Es arī teikšu paldies jums par sarunu. Kolēģi, vārds jums, atgriežamies studijā.